Redzījuma sākumā jau pieminēja dažus robotus, kas radīti kā cilvēku asistenti. Tie var gan paust emocijas un atbildēt uz jautājumiem, gan arī attālināti darboties kā mūsu dubultnieks. Vai patiešām programmatūras spēja atveidot mūsu izziņas procesus, vai varbūt tomēr pārspīlējam mākslīgā intelekta lomu un spējas par to visu, tad arī saruna atlikušajā redzījuma daļā, kad studijā man ir pievienojušies kognitīvo zinātņu pētnieks un Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes asociētais profesors Jurģis Čilters. Labrīt! Labrīt! Un arī fizikas Latvijas Universitātes fizikas matemātikas fakultātes asociētais profesors Vjačeslavs Kašķējos. Labdien! Labdien! Kāda ir jūsu abu nostāja? Jūs esat tādi optimisti, pesimisti, domājot par mākslīgo intelektu un to, cik bieži un kā mēs to piesaucam un kā par to runājam, kādas cerības uz to liekam? Jūs, nu, jā, droši vien jau, ka tas galvenais jautājums ir, ko mēs saprotam ar mākslīgo intelektu, jo, ja mēs saprotam, ka mākslīgais intelekts ir tas pats, nu, vai teiksim, adekvāti, nu, līdzīgs mehānisms, kā tas tā saucamais cilvēks, dabiskais intelekts, un tad droši vien, ka es esmu pesimistisks, tāpēc, ka mēs tajā, kā mēs atrodam risinājumus un kā mēs domājam un spriežam, mēs neskaidrojam. Mēs mūsu spriešanas mehānismi darbojas pavisam pēc citiem principiem. Tas, ko parasti raksturo kā mākslīgo intelektu, ir programmēts deterministisks veidojums. Un mēs jau šodien rīta gaitā vēl to tad detalizētāk izvēršīsim un diskutēsim, bet nu, tātad, ja mēs gribam veidot kaut ko līdzīgu cilvēka spriešanas, izziņas, uztveres, nu, tādai veidojumam, tad es domāju, ka tas nu, nav reāli. Nav reāli. Mēs nevaram, mēs varam simulēt nu, kaut kādas, teiksim, gramatiku, mēs varam simulēt, bet mēs nevaram simulēt nozīmes piešķiršanu. To, kā mēs piešķiram nozīmi, lielā mērā ietekmē mūsu sajūtu, mūsu socializācijas pieredzi, un to mēs nevaram digitālai, tātad ciparotai ierīcē, mēs to nevaram iemācīt. Nu, viena lieta ir tas, ar ko daudz saskars, un vēl vakar man stāstīja preses rakstošie žurnālisti, kā atšifrējot intervijas, tomēr joprojām nepalīdz šīs ierīces, kas atpazīst balsti un uzreiz veido rakstisku tekstu, nu, vismaz latviski teikt, tur nesanāk pat loģisks vārds, kur nu vēl kaut kāda konstrukcija. Nezinu par citām valodām, cik tas veiksmīgi darbojās, bet ja šķietami tik elementārā līmenī mēs tomēr nespējam aizstāt mūsu pašu rakstīto vārdu, tas nozīmē, ka par nozīmes piešķiršanu vispār tā nav ne tāla nākotne, tā vispār nav iespējama. Ne, vienkārši tajā sazmējās mākslīgā intelekta sistēmās nozīmes piešķiršana darbojās pēc citiem principiem. Vai nu viņi darbojās pēc skaidrošanas principiem, vai nu viņi darbojās pēc statistikas principiem. Savukārt cilvēka nozīmes piešķiršanas mehānismi darbojās balstoties cilvēka sajūtu pieredzē, balstoties cilvēka socializācijas pieredzē un balstoties cilvēka pasaules zināšanās. Tas ir pilnīgi radikāli atšķirīgi veidi, kā mēs piešķiram nozīmi. Un tāpēc, nu, teiksim, jautājums, vai var replicēt to, kā cilvēks piešķir nozīmi, līdz ar to, nu, vai var veidot mākslīgo intelektu tāds, kā tas ir cilvēkam. Nu, droši vien, ka nē. Droši vien, ka nē. Vienkārši paši atslēgas principi, tātad mākslīgais intelekts tajā klasiskajā izpratnē ir kaut kas programmēts. Es tagad saku kaut kas, tāpēc, kas ir ļoti daudz variantu, domāju, ka arī kolēģis gan jau pateiks vairāk par šo savukārt cilvēku, galvenais, kas cilvēku raksturoja nozīmes, piešķiršanu. Mēs piešķiram nozīmi, mēs tiklīdz mēs atvarām acis, mēs piešķiram nozīmi. Man šūpoju tas... līdz kafam, tas ir tas, kas mums raksturo. Bet tas interesantais vārds savienojums, ko mēs lietām, es te izskaitļoju, vai es tā padomāju, skaitļojot, nu, dažkārt cilvēki pat domā, ka viņi patiesībā aprēķina savas domas, ja? Tas ir mīts? Tas ir mīts, nu, teiksim tā, ļoti reti ir situācijas, kuras mēs kaut kā līdzīgi skaitļojam mazliet. Nu, teiksim, ja mums ir, ja mēs ļoti skaidri zinām visas alternatīvas, ja mēs zinām visas problēmu risinājumus, nu, tad, nu, bet arī tad mēs neesam, nu, tādi īsti skaitļotāji, tā precīzā nozīmē, protams, mēs neesam skaidrs. Vienkārši atkarībā, ko mēs daram, nu, ja mēs veicam kaut loģisku uzdevumu risināšanu, problēmu risināšanu, nu, tad jā, varbūt mēs nosacīti esam kaut kur mazliet līdzīgāki, bet, principā, tās ir pirikoši atšķirīgas. Par mašīnām mums tiešām nenosaukt skaitļojumam. Vjačeslav, reaģēt uz visu to, ko Jurģis jau teica, un es pieņemu, ka daudz ko teikt arī par to tehnisko un to programmēšanas pusi šeit būtu. Nu, tas, Andri, sāka ar jautājumu, mēs esam optimistisks attiecībā
pret mākslīgu intelektu vai pesimistisks. Jā, droši vien nostāja noteikti, vai vispār cilvēks attiecībā pret dzīvi ir optimistisks vai pesimistisks. Tādā ziņā, pret ko es pateikšu, pret ko esmu optimistisks. Jā? Es esmu optimistisks pret to pakāpenisko tehnoloģiju attīstību, kas arvien vairāk atvieglo mums dzīvi. Mēs raidījām pirmajā pusē par to ļoti daudz dzirdējām. Arvien vairāk to smadzeņu funkciju, kur tiešām ir saistīta ar skaitļošanu, sākot ar burtiski matemātiskiem aprēķiniem, nu kurš tagad rēķina galvā? Nu tikai entuziasts un fanāti, jā, bet priekš kam man to darīt, ja man ir kalkulators? Savā profesionālajā darbībā teorētiskajā fizikā es ātrāk tieku pie rezultātiem, ja visus algebriskus izvedumus, visus matemātisku analīzi priekš manis veids datori. Nesen Latvijas televīzijā bija raidījums lielais jautājums par izglītības sistēmas nākotni, un tur uzstājas Britānijas liels domātais un zinātnieks Konrads Wolframs, demonstrējot, ka tad, kad mēs šo te mehānisko darbu atdodam datoru, mums daudz vairāk paliek iespējas radošajam darbam izziņai izpētē lietu būtības, jēgas un nozīmes meklēšanai. Tā kā tādā ziņā esmu liels optimists un arī tehnoloģija entuziasts un tās aktīvi lietoju. Sarunas savukārt par mākslīgo intelektu tādu zinātniskās fantastikas līmenī man arī patīk, jā, es esmu Terminatora filmu fans un Matricas un Zvaigžņu karu un kādu tik ne, bet man viņi visvairāk patīk ar to, cik lielā mērā attieksme pret mākslīgo intelektu, vai mēs no tā baidamies, vai mēs to kāreiz gaidam, vai mēs tam ticam vai neticam. Cik daudz tas pasaka par pašu cilvēku, ja? Cik daudz tas pasaka par to, ko mēs tad īsti sagaidām no intelekta. Ja? Un mēs sagaidām, ka tas būtu līdzvērtīgs partneris, ja tas būtu, kas ar gribu apveltīts kaut kas, ar ko man ir jārēķinās, šis sižets ir neskaitāmos veidos, kā reiz attēlots filmās un novēlās un visur citur, tad tāda nav un nebūs. Kaut arī atkal šeit vienmēr var pateikt, nu kā var teikt, ka kaut kā nebūs. Vistālākajā nākotnē, kad mēs vispār nezinām, kas varētu būt, protams, bet tad tā saruna ir tāda bezpriekšmetiska. Tā kā cilvēka palīgs un atbrīvotais es mākslīgiem intelektam ticu un viņu lietoju ikdienā, un savukārt kā citāda veida suga vai citāda veida būtne, kā subjekts, tādam es neticu. Patiesībā arī nav pamata visām tām bažām un tiem draudiem, ko ļoti bieži ir izsakām, ka mēs radām gandrīz vai otrus mūsu pašus, kas varētu darboties autonomi, būt bīstami, tik kontrolēt. Neradam, jā. Visi, kas strādā pie autonomiem robotiem, jā, un pie mākslīgā intelekta programēšanas, pateiks jums, cik ļoti trausli un bezjēdzīgi un bezpalīdzīgs šīs te viņu izstrādes paliek, tiklīdz viņas tiek izņemts ārpus tā konteksta, kurā viņi tiek rūpīgi radīts un uzturēts. Un jebkādas programmatūras un robotiskas sistēmas darbojas tikai tad, ja viņas mērtiecīgi no cilvēku puses visu laiku tiek uzturētas. Bet jautājums, kas viņas vada no cilvēku puses, vai tur atkal tie draudi nav tādi, ka pēkšņi tā robotizētā ierīce var tikt vadīt no kāda, kuram nav īpaši augsti mērķi un lielas vērtības un sirdsapziņu vispārējais, un tad tas ir tā kā milzīgs ierocis mūsu rokās. Vērtības un cilvēcība, tā ir suverēna cilvēku teritorija. Jā. Protams, cilvēki pamanās izbūvēt sev slazdus, jā, tādā ziņā, ka mēs vairākās jomās esam atkarīgi no tehnoloģijas, nu, elementāri uzsniedz pastiprāks niedziņš, jā, tehnoloģija, pārvietošana tehnoloģija ir apstājusies, dzīve ir apstājusies, jā, ekonomikas koprodukts ir krities, mums ir slikti, jā, pasarg Dievs, mums nav elektrības, mums nav interneta, mēs jūtamies uzreiz bezpalīdzīgi, jā, bet vai tas mazina mūs kā cilvēkus, tas atkal ir viens no tiem jautājumiem, kādēļ par šo ir interesanti runāt, tas runā par mums pašiem, jā, vai es esmu atkarīgs no tehnoloģijām tik ļoti, ka es esmu mazāks cilvēks, ja? Ja es nevaru tās lietot. Bet atgriežoties pie tā jautājuma par to ļaunumu un nodomu un kā mēs to lietojam, cilvēks ir un paliek tehnoloģiju lietotais, protams, ņemot vairā to, ka nu, savas iespējas viņus lietot, viņš ir no to uzturēšanas atkarīgs. Bet tiem fantastisko filmu scenāriem viņiem strikti paliek kā fantāzijas žanra darbi. Jurģim, kāds Protams, ka tehnoloģijas, kuru, nu, teiksim, vidē mēs dzīvojam, skaidrs, ka viņas arī ietekmē mūsu
nu, kaut kādas, teiksim, uztveres vai kognitīvos procesus, to, kā mēs atceramies, kā mēs meklējam informāciju. Teiksim, arī mūsu ikdienas rutīnas, protams, ka ietekmē tehniku, kur mēs lietojam, bet ir ārkārtīgi būtiska atšķirība. Cilvēks jau nav programmēts. Tad, ja mēs domājam par visām visrafinētākajām mākslīgā intelekta sistēmām, viņas ir programmētas. Mums, nu, teiksim, cilvēka gadījumā nav neviens, ne divi kaut kādi burvju algoritmi, kas mūs pietur pie dzīvības. Mēs neesam deterministiski tajā nozīmē. Un man liekas, ka ļoti daudz tajā diskutējā par mākslīgo intelektu vienkārši arī tādu iedzienisku pārpratumu. Teiksim, nu, tagad mums ir tehnika, kas spēj saprast valodu. Kuros mēs saprast valodu? Mēs šeit lietojam pilnīgi atšķirīgās nozīmes. Ja saprastu valodu, mums ir nepieciešama pieredze, mūsu sajūtas. Piemēram, kā mēs varam izskaidrot vārda sauc nozīmi. Tikai tāpēc, ka mums ir maņu orgāni, respektīvi mums ir... Mēs zinām, kas ir pakaršojot saldumu. Jā, galvenais, ja mēs salīdzinām ābolu, zemenes saldumu, cukuru saldumu, viņi visi saldumi, viņi atšķirīgi saldumi. Un tikai tāpēc, ka mums ir mūsu sajūta pieredze, mēs viņus varam atšķirt. Digitālām ierīcēm tas ir nu, daudz, es neteikšu grūtāk, bet vienkārši tā ir pilnīgi cita, tas ir pilnīgi cits stāsts. Ja? Tad, ja programmētāji spēj nu, šo te specifisko sajūtu atšķirību kaut kā, nu, teiksim, ieprogrammēt, tad labi, bet, nu, principā, ir runa par divām dažādām diskusijas, manuprāt, līmeņiem, un ļoti bieži tajā mākslīgā intelekta diskusijā vienkārši, man liekas, ka cilvēki, jā, man liekas, ka runā viens otram garām, jo, nu, vienkārši, tad tie pamati iedzieni ir atšķirīgi, vienkārši, Tad nesaprotam īsti katrs, par ko runājam bieži vien. Nu, jā, jo nu, patiesībā tā, es saku, tā vienkāršā lieta ir tāda, ka jebkura digitāla ierīce, jebkura mākslīga kognitīva sistēma, kā mēs arī eksperti teikt, viņi ir programmēti, ja? Savukārt, nu, mēs neesam programmēti. Bet runājot par to piesaukto mākslīga kognitīva sistēma un dabīga kognitīva sistēma, ar kur tad būtu tās līdzības un atšķirības tajā, kāda ir tie mūsu kognitīvie procesi? Un tad atmiņa, atcerēšanās, saprašana, ja? Kā tad atcerās ierīci un kā atceramies mēs, vai tajos principos ir fundamentāls atšķirības? Jā, nu, protams, mēs atceramies pēc nozīmīguma. Nu, tehnisks ierīcis vēlākoties atcerās seriāli pēc kodēšanas brīža, teiksim tā, kas ir agrāk, kas ir vēlāk, bet nevis pēc nozīmīguma. Tas, kas raksturo cilvēku kognitīvos procesus, ir tas, ka, tad, kā jau es teicu, mēs piešķiram nozīmi. Mēs piešķiram nozīmi arī tādā veidā, ka mēs sakārtojam savu zināšanas pēc to nozīmīguma. Tas jau ir ārkārtīgi, nu, tāds, un mums to neviens nav mācījis, tas ir tāds, nu, kā tu saki, pašsaprotam socializācijas gaitā un mūsu sajūta pieredzes gaitā radies princips, kā mēs sakārtojam zināšanu. Es gribētu teikt tā, nu, viena lieta vēl arī kognitīvo zinātņu pētnieku vidū ir tāda, ka, ja mēs runājam par mākslīgām ierīcēm, mēs runājam par, respektīvi tā, varbūt nu, vien sīka tāda iedzieniska nošķīrums. Informācija un dati, teiksim tā, digitālas ierīces lielākoties apstrādā to, ko mēs saucam par datiem. Tajā brīdī, kad mēs sākam interpretēt, un tas ir mūsu, kā vienalga vai programmētāja vai ekspertu līmenis, mēs piešķiram nozīmi, mēs, un tajā brīdī rodās informācija. Tā kā, teiksim, arī jautājums, nu, ko tad skaitļo, nu, vai datiem vai informācijām, patiesībā tas arī ir, tā ir ļoti... Jā, plašs sēm, ja čas tālēm ir ko teikt par datiem un informāciju. Jā, nē, es domāju, tā ir ļoti svarīga iezīme, ko Jurģis ir pasvītrojis, jā, jo programmēšanā ir tāds ļoti bieži vien ar sarkasmu pieminēts princips, garbage in, garbage out, jā, atkritumi iekšā, atkritumi ārā, datam vienalga, kāds dats viņš apstrādā. To, ko tas nozīmē, kādam tam būs sekas, tas vienmēr paliek cilvēku rokās. Un runājot par mākslīgo intelektu un to, ko datori spēj, man šķiet interesanti iezīme, ka ļoti bieži kāds būtisks tehnoloģisks izrāviens, kur, teiksim, mēs tehnoloģiski varam panākt kaut ko pat labāku, ātrāku un veiksmīgāku nekā cilvēks, šādu izrāvienu izdodas veikt, nevis simulējot cilvēku, mēģinot tāpat, kā viņš to dara darīt, bet atrodot citādāku veidu, ko citādāk uzbūvēta, ne cilvēku ķermeni iemiesot tehnoloģiju spēj paveikt ātrāk. Vienkārši piemērs, lai paskaidrot, ko es ar to domāju.
trauku mazgājumās mašīnas. Nu, tam, kam mājās ir, noteikti novērtojuši to priekšrocības, iztīra, tīri, skaisti, relatīvi ātri, bet tur nav robotiņš ar rokām, kurš ar švamīti katru šķīvīti griež. Ja? Tur var atļauties daudz lielākas temperatūras, jo nav jāsargā bioloģiskās rokas, līdz ar daudz iedarbīgākas ķimikālijas, un līdz ar to tas process organizēts pavisam savādāk. Ne tā, kā trauku mazgāšanu nav jāatveidot cilvēks. Tieši tā. Ļoti līdzīgi advancētas matemātikas datorprogrammās tie rēķini, kurus tās programmas veids, kas sprīžiem vienkārši brīnums, jā, ka cilvēkam ar roku atkārtot būtu vajadzīgi vairāk mēnešu, noteikti dažās sekundēs. Noteikti pēc pilnīgi cita principa, jā, var izvirzīt kādu funkciju rindā līdz 1000 locekļiem, nu tiem, kas zina, ko tas nozīmē, var novērtēt, cik tas ir nepavelkams cilvēciski būs darbs, un tad pēc lielas datubāzes atpazīt, kāds ir tas rezultāts un uzreiz viņu izdot. Tie ir ceļi, kurus ļauj veikt datu apstrādes algoritmi, kas ir realizējami datoros, bet kas nav pieejams cilvēkos. Un arī par tādu jau pieminētu uzdevumu, kas varbūt, manuprāt, ja mēs tā par praktisko mākslīgo intelektu runājam, tik tiešām mašīnu tulkošana ir viens no tādiem spilgtiem piemēriem, ar kuru pētnieki centušies tikt galā ļoti ilgi, un daudz pūliņu tika veltīts tam, lai izprastu, kā pats cilvēks domā par valodu, kāda ir, kā viņš apgūst valodu, kā viņš tulko, mēģinot replicēt un algoritmizēt, formalizēt šīs te pieejas. Un tās tie rezultāti bijuši, nebijuši tik spoži, lai mēs par viņu visu zinātu. Tagad visi zina, kas ir Google Translate. Jā. Tie, kas Latvijā strādā starptautiskajā vidē, teiksim, kaut kādās kompānijās, kur ir ārzemes sadarbības partneri, viņi var novērtēt. Cik jauki, kad ir svešā mēlē rakstīts teksts, tu viņu iemet tajā Google'ā, jā, tas nedarēs, lai šo atšifrējumu publicētu uzreiz žurnālā. Bez literārā korekta tu netiksi, bez jēgas Bet nojaust, ko esam noteikti varēs. Bet saprast, kas tur notiek. Super, jā, un tas strādā, it works, bet tas ir panākts ar principiem, kuri radikāli atšķirīgi un kuri nav pieejami. Neviens cilvēks nekad nespēs realizēt ar roku atkārtot Google algoritmus, jo tas balstās milzīgos datu apjomos un ļoti lielu datu izsijāšanā. Es atgādināšu klausītājiem, ka šodien pie mums viesojas fizicis Jacislavs Kašķējos un kognitīvo zinātņu pētnieks Jurģis Šķilters, un ja arī jums ir kādi jautājumi mūsu viesiem par šo te fundamentālo tematu kā mākslīgais intelekts, tad jūs varat izmantot iespēju ar mums sazināties 67222888 un 67225599 tālruņa numuru studijā, un mūsu e-pasta zināmais at Latvijas Radio vai arī jūsu rīcībā, protams, arī Latvijas Radio 1 mājaslapa, un lūk arī mūsu pirmais klausītājs, kas vēlas ko pavaicāt telefoniski. Labdien! Labdien! Paldies par interesanto tēmu. Man tāds jautājums būtu, teiksim, maz bērns piedzimstot. Ir kā balta lapa nosacīta ar to atmiņas bloku galvā, kurā, kā teikt, vecāki, skola, sabiedrība, viņu noprogrammē, un tāds viņš arī tādī dzīvē ir. Man, teiksim, tāda utopiska tēma, teiksim, ne, bet ideja, nu, ja to robotu, rada tādu, un kad viņš tiek programmēts pakāpeniski no vas bērna kājas, un viņš visu apgūst, vai viņš nebūs līdzīgs tam cilvēkam? Jā, paldies jums par jautājumu. Jā, starp citu, viens no mūsdienu, nu, varētu teikt, mākslīgā intelekta vectētiņiem, Alans Turing šādu domu eksperimentu savu laiku izspēlēja, kas būtu, piemēram, mēs to, nu, mākslīgo intelektu laistu skolā un socializētu un tā. Bet, nu, labi, tas tāds arī nedaudz zinātniskās fantastikas līmenī. Nu, jebkurā gadījumā tai mākslīgā ierīcē viņai nav kaut vai viena ļoti būtiska komponente, tas ir ķermenis. Cilvēku ķermenis ir ārkārtīgi komplicēts veidojums, un joprojām 2016. Gadā mums nav īsti skaidrs, kā dažādās maņas savā starpā ir saistītas. Ja? Tas ir milzīgs lauks, kurš ir šobrīd zinātnē neapgūts. Nu, vai, teiksim, daļēji apgūts. Otra interesantā lieta ir tāda, ka
Mēs lietojam vārdu ieprogrammēts arī tādā nedaudz metaforiskā nozīmē. Ja mēs domājam par mazu bērnu, kurš tad viņu tur tā ieprogrammēs, tādā, nu, ja mēs gribam tā pateikt, skaidrošanas nozīmē ieprogrammēt, tam ir pavisam cita nozīme. Tas, ka, maz bērniņš apgūst kaut kādas, nu, teiksim, pasaules patiesības un vērtības. Jā, bet tas jau nenozīmē, ka viņš ir ieprogrammēts. Tas vienkārši ir tā, tas ir zināšana apgūst. Guvi, socializācija, nu, kādā ziņā, lai tas būtu ieprogrammēts, tā kā mēs programmējam skaidrotāju, tas ir visam cita lieta, tad ir algoritmisks process un dažiņas slāpējuši. Jačslāvi, ko teikt, jā. Nu, man tīri kā tētim pieredze, jā. Ja, programmējot mācī... bērns. Jā, tieši tā, tas ir par vārdu programmēt dažādām nozīmēm, jā, ja, un tarp citu ļoti, ļoti labi jautājumu mums uzdev klausītājs. Kad man bērns mācās lasīt, ja, nu sākotnēji viņš burto, un tik tiešām es kā vecāks viņu pēdiņās programēju tādā nozīmē, kas rādu, šis ir A, ok, A, B, C, un tad mēs ejam uz priekšu. Bet tad viņš trenējas, un viņam, kā mēs runājam, pielec, ja, viņš hop un savelk zilbēs, hop un zilbēs savelk vārdos, un hop, vairs nelas mehāniski, un saka, viņš saskata jēgu un nozīmi. Šo mēs neesam viņam ielikuši. Tas viņā ir izveidojis atbildot, nu, uz labu audzināšanu, labu mācīšanu. Savukārt, datoru programēšana, tā ir soli pa solim precīzi priekšrakstīšana. Tas būtu tā kā bērnam visas viņas mājasdarbs pa solītim izrakstīt, pa solītim izpildīt, pateikt visu priekšā, kas tev te ir jādara, nu, un tad viņš tā kā robotiņš, tad iepildītu tev visu pa secīgi izdarīt. Jā, tā ir tā atšķirība. Tā ir atšķirība ļoti ilustratīva. Mums Guntis ir atrakstījis jautājumu, vai raidījuma viesi nav aizdomājušies, ka cilvēka saprāts ir divu veiktās programmēšanas rezultāts, un kad šim pēdiņās cilvēka programētājiem liksies svarīgi, cilvēks arī uzprogrammēs robotu cilvēku. Esmu pats tik sens, ka atceros pirmās šaha programmas, kas skaitļoja visus spēles turpinājumu variantus un spēja cīnīties ar cilvēku tikai savu milzīgās ātradarbības dēļ. Tagad taču šaha programmas tā nedara, tā mums raksta Guntis. Tā dara vai nedara? Dara gan. Jo projām ātradarbības dēļ to dara. Bet jā, tas ir fantastisks jautājums. Liels paldies visiem klausītājiem. Jo iedomāsimies divas situācijas. Iedomāsimies šaha spēli, iedomāsimies autovadīšanu. Un šaha spēle tiešām ir viens no mākslīgā intelekta spožumiem un no tiem gadījumiem, kur tiešām ir ļoti labi rezultāti, bet kāpēc? Tāpēc, ka ir skaidri zināmas alternatīvas, ir skaidri zināmas spēles, nu tātad elementi, bet domāsim situāciju, ka mēs vadam auto. Ir tik daudz, nu ir kaut kādi elementi, kurus mēs zinām, bet ir ārkārtīgi daudz, ko mēs nezinām, ko mēs nevaram paredzēt, un ir ārkārtīgi daudz arī mūsu pasaules zināšanas, kuras nav skaidri sakārtotas. Respektīvi, tad, kad mēs skaidrojam pēdiņās vadot automobīlu, mēs rīkojamies ārkārtīgi atšķirīgi nekā tad, kad mēs, spēlējam šahu. Un tāpēc jau arī tā lieta, nu, cik var ieprogrammēt autovadīšanu. Ļoti, ļoti stredants jautājums. Jā, kā būtu ar to jautājumu pirmo daļu, kur ir veikt, nu, tā lai nesakoties tā divu programmēšanas klātbūtni pieminēta. Varbūt tas ir tas moments, ko Vjačels pieminēja bērnam, vienkārši ir, kā saka, aiziet, viņš saprot, ja mēs to neiemācījām. Nu, kas tas ir? Redz, mēs netiekam klāt pie programmatūras pirmkoda, jā, līdz ar to grūti pateikt, kas un kā viņi ir programmējis un kāds ir autors, bet galu galā visi arī zinātniskie pētījumi, arī neirozinātnes pētījumi apliecina, ka tā vai citādi visi tie brīnumi izpausmes, cilvēka intelekta izpausmes, reducējas fizikāli, fizioloģiski uz noteiktu signālu apmaiņu un noteiktu nervu šūnu funkcionēšanu. Ja? Un ļoti lieli pētnieku resursi tiek veltīti tam, lai pēc iespējas detalizētāk saprastu, kā šie procesi notiek, un, teiksim, viens no veiksmīgajiem algoritmiem, teiksim, viens no veiksmīgiem principiem, ko izdevies pārnest no bioloģisko neirosistēmu funkcionēšanas uz praktiskiem algoritmiem, kuri palīdz vadīt automašīnas un atpazīt, drukāt vai pat ar roku rakstītu tekstu, tie ir tās osmie neironālie tīkli, kur programmatūrā ir izveidots modelis šūnei un modelis šūnu savienojumam un attīstīt matemātisku teoriju, tie strādā citādāk, tā ir aizgaist citu ceļu nekā bioloģiskie neironi, bet tas ir viens no tiem piemēriem. Ja. Augusts mums raksta, turpinot šo sarunu, mākslīgā intelekta radīšana daļai nesniegs atbildes to, kas mūs radīja. Es liekas, ja mēs spējam kaut ko
radīt un izdomāt un salikt kopā. Varbūt mēs esam pietuvojušies izpratnē par to, kas mūs ir radījis. Nu jā, bet tas jau ir tāds metafizisks jautājums, ko mēs patiesībā ar mūsdienu zinātnes līdzekļiem nevaram. Patiesībā tas jautājums nav pat par zinātni. Vienkārši zinātne mums nesniedz tādus rīkus, lai mēs šādu veidu jautājumus varam atbildēt. Nav nekas slikts par jautājumu, ne slikts par zinātni. Nu, piemēram filozofs Leibnics uzskatīja, ka tad, kad Dievs ir radījis pasauli, viņš ir visu perfekti ieprogrammējis. Vienkārši mēs dažkārt nevaram saprast, kāpēc psihe un mūsu kaut kādi fizikālie procesi, kā viņi tur iet kopā, bet viņš ir visu perfekti saprogrammējis. Bet labi, nu tā ir teoloģiska, metafiziska koncepcija, to jau mēs tā nevaram pārbaudīt. Bet tas, par ko es vēl pēdējās raidījuma minūtēs gribu pavaicāt, ir internetā izplatīts tāds vārdu salikums, kā es nezinu, latviski vai būtu jāsaka kvantu izziņa, vai tas ir pareizi un Vjačeslavu, vai ir kādas idejas, kas tas īsti ir un cik pamatots tas ir, un vai mums ar kvantu fizikas procesiem ir kaut kas kopīgs. Kvantiem. Redz, kvanti ir tāds, neskāpēc, ārkārtīgi populārs vārds. Jā, man saprotu, tāpēc viss ir vai klāt. Bet quantum cognitions, kvantu izziņa vai kvantu uztvere ir termins, un tas pamatojums lietot vārdu kvantu nav tādēļ, ka šī ir pieeja mākslīgam intelektam, kas izmanto kvanta efektus. Nekādā ziņā ne. Tā ir matemātisku struktūru līdzība tai matemātikai, kuru mēs lietojam, lai saprastu kvantu parādības, un tai matemātikai, kura tiek lietot, lai saprastu uztveres un izziņas procesu un veidot uztveres modeļus. Ja? Tieši šī tā, matemātiskā abstraktā līmenī esoša līdzība nu, ļauj cilvēkiem tā saukt savu pētījumu jomu. Bet tā ir kaut kāda pārprast. Joma, kura, nu, var teikt, ka šajā jomā šobrīd noteikti pastiprināt pētījumu, tā ir tāda, nu, tā kā modas lieta arī. Nu, tas drīzāk jāprasa Jurģim, jo tas ir no viņa lauciņa, tā ir nekā no manējā, bet to pašu Jurģi pieminot, tik tiešām par kvantu uztveres un līdzības starp dažādām pieejām, gan kvantu skaitļošanā, gan uztvers modelēšanā tika Rīgā organizēta vasaras skola, kurā man arī bija tas gods piedalīties kā lektoram un iepazīt arī fantastisks runātājs. Nu, viss pasaules laikam bija pagājuši gadu, Jurģi, ne? Mēs kā aizpagājuši gadu. Aizpagājuši gadu. Jā, laiks jau iet uz priekšu, Jurģim skolas ir katru gadu par citu tēmu, bet tā ir ļoti svarīga pieredze un iespēja arī starpdisciplinārajiem kontaktiem tā kā, un tās līdzības, ko mēs saskatām, ļoti lielā mērā palīdz konkrētajā jomā. Vai būs pavisam īsts komentārs, mums jāliek punktu ceru? Jā, ne, es piekrītu Slavas teiktiem. Man liekas, tas tāds modas raksturojums, kvantu skaidrošana. Pēc jau nav liela atšķirība, vai mēs sakam skaidrošanu vai kvantu skaidrošanu. Šajā kontekstā ir būtiska atšķirība, ja mēs domājam par skaidrošanu, tad skaidrs, jā. Bet, teiksim, nu, izziņas ja procesiem patiesībā ne. Izziņas procesu mēs īsti nevaram šādi skaidrot. Nu ko, paldies jums abiem par šo sarunu. Es tikai teikšu, ka mums jāsaka ne tikai kognitīvo zinātņu pētnieks Jurģis Čilters un fizists Vjačeslavs Kaščejovs bija studijā, bet abi arī laika ziedonim laureāti. Un es atgādināšu vietā, ka ir sākusies pieteikšanās jau labu laiku, tā kā arī vispārējie, kas mūs klausās, gan zinātnieki, gan tie, kuri pazīst zinātniekus, aicināt pieteikties arī šogad apbalvojumam līdz pat februāra beigām.